Šo sestdienu, 25. martā, cilvēki visur pasaulē jau 17. gada pēc kārtas atzīmēs Zemes stundu, pulksteni pusdeviņos vakarā uz stundu, izslēdzot gaismas arī citas elektroierīces. Jā, taču visas Zemes stundas nedēļu Latvijā norit dažādi pasākumi, kas modina aizdomāties par vidi vai palīdzēt risināt dažādas tās problēmas. Un šovakar Latvijas dzelzceļa muzejā norisināsies kāds īpašs koncerts, par kuru mums pastāstīs viens no tā organizatoriem Jānis Rozītis no Pasaules dabas fonda. Labrīt! Labrīt! Jā, nu, vispirms uzsvērsim, ka šim koncertam arī ir ļoti būtisks mērķis. Visi ienākumi, kas tiks saņemti no biļešu pārdošanas, tiks novirzīti palīdzībai Ukrainai. Bet mazliet citādākā izteiksmē, nekā mēs esam ieraduši to redzēt, tieši palīdzībai, lai veicinātu atjaunošanu. Jo skaidrs, ka Ukrainas daba arī cieši šobrīd ārkārtīgi lielus postījumus. Vai var paraksturot, kāda ir situācija no dabas viedokļa šobrīd Ukrainā? Jā, Ukrainā, nu, mēs līdztaks tam, ka mēs zinām, ka tā ir, nu, milzīga humānā krīze, un mēs tiešām daudz par to runājam. Es gribētu teikt, ka, nu, mēs pat neesam vēl aptvēruši, ko tas nozīmē tīri vides piesārņojumam un tālāk ietekmēt cilvēkiem jau nākamām 10 gadiem pēc kara beigām. Ir milzīga piesārņojuma augsnē, gaisā, ir milzīgas emisijas, par ko mēs runājam jau tādā globālā līmenī, un nepārtraukti diskutējam, kā mazināt emisijas, un šeit notiek tas, var teikt, tik dienas. Un tāpat laikā mēs Ukrainu uztveram arī kā Eiropas zaļo sirdi, jo tā ir Austruma Eiropas valsts, kur vēl ir relatīvi daudz saglabājusies bioloģiskā daudzveidība. Un tur, nu, šobrīd arī apmēram tiek lēsts, ka 25-30% no aizsargājumām teritorijām jau ir stipri kara ietekmētas. Jā, vai ir? Jā, arī zinām, kad ir plāni un ieceras, nu, kas tad Ukrainā tiks darīts, lai palīdzētu izpostītajai dabai? Es domāju, ka šobrīd tādi visaptvaroši plāni nav. Es zinu, ka ir veikta dažādi aprēķini, ko tas varētu nozīmēt finansiāli, un tur patreiz ir diskusijas, lai atjaunot Ukrainu tādā, arī tādā mūsdienīgā izpratnē, aprits ekonomikas virzienā tāda ilgtspējīga. Tur tiek lēsts ap triljons eiro, kas būs nepieciešami, nu, garākā laika periodā. Lai atjaunot dabu, mēs saprotam, ka mēs nevaram vienkārši iedomāties, ka mēs iestādīsim koku, mēs spēsim atjaunot vairākus simtus gadus vecus ozolu diskobāžu mežu. Tas nozīmē, ka tur tā ietekme uz vairākiem simtiem gadu, un tas nav pat izmērāms tādā monitorā izpratnē. Bet ir skaidrs arī, ka Ukrainā ir daudz endēmiskas sugas, nozīmē to, ka tās ir sugas, kas tikai Ukrainas teritorijā. Un tur patreiz, piemēram, jau ir prognozes par kaut kādām 20 dažādu augu sugu izzušanas iespējām, kā arī ietekmē, kas iespējams, nu, var izzust uz pasaules vispār. Nu, savu ar tevi mēģinot palīdzēt, tad šovakar ik viens varēs sniegt arī apmeklējot šo koncertu Latvijas dzelzceļa vēstures muzejā. Varbūt pastāstīt, ko tur varēs dzirdēt un kā varēs palīdzēt? Jā, Zemes stundas tēma, nu, parasti tiek uzsvērts, ka Zemes stundas saistās ar elektrības izslēgšanu, un daudzi cilvēki domā, ka tas ir elektrības taupīšana. Un sākotnē, kad Zemes stunda tika veidota pirms 17 gadiem, tas tiešām bija saistīts ar klimata pārmaiņām. Šobrīd, nu, pēdējos gadus galvenie akcenti, un arī šogad Eiropā, Eiropas valstīs, Latvijā, ir dabas atjaunošana. Un tas ļoti arī, var teikt, nonāk kopā ar šīs dienas koncertu, ar palīdzību Ukrainai dabas atjaunošanā. Un šovakar būs mākslinieka Greta Grantiņa, Melo M, Igo, un mēs arī reizē koncertā pasludināsim pagājušā gada klimata vēstniekus kultūrā un mākslā, ņemot vērā, ka šis ir tāds kultūras liela notikuma gads, dziesmu svētki, tad mēs esam izvirzījuši, mēs iepriekšējos gads izvirzām klimata vēstniekus, bet šogad tas būs saistībā ar mākslu, un to, nu, mēs vēl neteikšu skaļi, kas tie tādi būs, bet tie tiešām sabiedrībā pazīstam cilvēki, un tad visi var sekot līdz ierodoties dzelzceļa muzejā. Var teikt koncertā. Jā, mēs tikko runājam par to, cik nežēlīgi karš Ukrainā posta Ukrainas zemi, tieši arī no dabas daudzveidības viedokļa, bet daba cieši visur, visur pasaulē. Sugas izmirst, dzīvnieki izzūd, augi izzūd. Paraksturēt īsi, kāda ir situācija šobrīd? Šobrīd pēc zinātnieku, tāda globāla zinātnieka pētījuma, kas tāds lielākais bija pirms 3 gadiem, kur ir paziņojums, ka ticamāk tuvāko 10 gadu laikā mēs varam pazaudēt ap 1 miljonu sugas.
pasaulē. Kas nozīmē to, ka tas ir tā kā pilnīgi jauns sugu izmiršanas periods, ko cilvēks nav piedzīvojis. Un kas tas atšķirās apmēram par 100,000 reižu ātrāk, nekā tas būtu evolūcijas procesā sugu izzušana. Savukārt Pasaules dabas fonds kopā ar Londonas Zooloģijas institūtu un datu analītiķiem mēs 50 gadus veicam monitoringu sugu populācijām visā pasaulē. Mūsu dati rāda, ka 69% sugas pasaulē populācijas sarūk. Protams, tas tā galvenais kritums ir Dienvidamerika, kaut kur Āfrikas valstis, bet arī noteikti Eiropā grēko. Un dažādi Eiropas dati arī uzrāda gan Eiropā, gan Latvijā šī bioloģiski vērtīgu teritoriju saglabāšana, aizsargājuma teritoriju veidošana ir ļoti vājā līmenī. Ja. Nu, lai situācija nešķis tik bezcerīga, vai ir kaut kas, ko mēs ik viens varam darīt, lai to mainītu? Pavisam noteikti. Pavisam noteikti, sākot ar to, ka mēs ikdienā ejam uz veikalu iepirkties, un tur jau ir mūsu izvēles sākās. Mēs varam domāt, kā mēs dzīvojam, bet, protams, izšķirošais šeit ir, mēs esam zemes īpašnieki, mums ir pagalms. Un arī Pasaules dabas fonds arī šogad zemes stundas kontekstā mēs esam sagatavojuši tā tādu materiālu, lai vispār saprastu, kas ir bioloģiski vērtīgs. Jo tā kā Attenborough saka, šis ir tas mirklis, ka mums ir jāsaprot, kā strādā dabas sistēma, kas ir patiesībā daba. Jo mēs iedomājamies, ka mēs ejam ieraugam kokus, tā ir daba. Tur jautājums ir, kas tad ir patiesībā tas, kas nepieciešams bioloģiskai daudzveidībai. Nu ko, sestdiena Dzelzceļa muzejā koncerts. Visi ienākumi tiks ziedoti Ukrainas dabas daudzveidības atjaunošanai. Bet sestdienas vakarā, jā, 17. Gadu pēc kārtas, zemes stunda, nav tikai gaismas izslēgšana, bet noteikti var izslēgt arī gaismu. Tas ir simbolisks žests. Tas ir simbolisks žests. Es esmu kopā. Es esmu kopā un ar šo problēmu. Mēs visi kopā, protams, arī varam rūpēties daudz, daudz labāk par pasauli, kurā mēs dzīvojam. Protams. Paldies. Paldies jums. Pasaules dabas fonda direktors Jānis Rozīts bija mūsu